No šodienas 21. Decembra Latvijai ievieš pagaidu aizliegumu regulāriem pasažieru pārvadājumiem uz Zviedriju, Lietuvu, Luksemburgu, Horvātiju, San Marino, Sloveniju, Lielbritāniju un Andoru. Pasažieru pārvadājumu aizliegums uz Lielbritāniju ir saistīts ar jaunu COVID-19 varianta izplatību šajā valstī. Savukārt uz citām valstīm aizliegums izplatīts augsta COVID-19 saslimstības līmeņa dēļ. Tas ir 756,4 un vairāk gadījumi uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Tāpat no 19. decembra Latvijā pašizolācija ir jāievēro arī pēc atgriešanās no visām Eiropas valstīm, izņemot Vatikānu un Islandi. Kā ziņo slimību profilakses un kontrolas centrs, pēdējo 3 dienu laikā Latvijā tika konstatēti 1908 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. No šīs slimības mira 34 cilvēki. Kopš pandēmijas sākuma Latvijā nomira 443 cilvēki ar apstiprināto COVID-19 diagnozi. Daugavpilī uz doto brīdi fiksēti 3945 koronavīrusa gadījumi. Pat laba no koronavīrusa ārstējās 1238 cilvēki. Daugavpils novadā 116. Pagājušā nedēļas nogalē Daugavpils reģionālajā slimnīcā iestājās 35 pacienti ar koronavīrusu. 25 pacienti izrakstījās. 2 cilvēki 70 un 75 gadu vecumā mira. Šobrīd stacionāra boksos atrodas 97 inficētie ar COVID-19. No kopējā pacientu skaita, kas atrodas Daugavpils reģionālajā slimnīcā, 46 ir daugavpilieši. 13 slimnieki atrodas smagā stāvoklī, no tiem 4 reanimācijā un 3 intensīvās terapijas nodaļā. Kopumā kopš COVID-19 pandēmijas sākuma koronavīrus Latvijā ir atklāts 30,940 cilvēkiem. Veikti 786,528 testi. Pat laban slimnīcās Latvijā atrodas 983 pacienti, 56 no tiem ir smagā stāvoklī. No 21. decembra visā Latvijā spēkā stājušies jauni ierobežojumi, kas vērsti uz COVID-19 izplatīšanās mazināšanu. Tie ietekmējuši nevienu veikalu, sporta klubu, skaistumkopšanas salonu un citu pakalpojumu sniegšanas vietu, bet arī pašvaldības iestāžu darbu. Mainījies kultūras iestāžu darba režīms. Daugavpils pašvaldības uzņēmumi, iestādes, nodaļas un departamenti līdz 2021. gada 11. janvārim pārsvarā strādās attālināti. Turpinot nodrošināt iedzīvotājiem svarīgākos pakalpojumus. Apkalpošanu klātienē pārtraukusi Latgales centrālā bibliotēka un tās struktūra vienības. Grāmatu pieņemšana un izsniegšana nenotiek. Izsniegumu lietošanas termiņš automātiski ir pagarināts līdz 15. janvārim. Apmeklētājiem slēgti Marka Rotko mākslas centrs Šmakaukas muzejs un Latgales zoodārs. Individuālajā apmeklētāju un vienas mājasaimniecības locekļu joprojām var pieteikt ārā ekskursijas pa cietoksni un pilsētu. Daugavpils turisma informācijas centra darbinieki strādā daļēji attālināti un nodrošinot viena speciālista darbu klātienē. Novada pētniecības un mākslas muzeja iekštelpas apskatē slēgtas, taču vēl aizvien var iegriezties muzeja pagalmā, kur apskatāma Ziemassvētku instalācija muzeja Baltā pasaka. Līdz 11. janvārim slēgts Daugavpils olimpiskais centrs. Izglītības, sporta, komunālās saimniecības pārvaldes, attīstības, īpašuma pārvaldīšanas, pilsētu plānošanas un būvniecības departamentu un jaunatnes nodaļas speciālisti strādā attālināti, sniedzot konsultācijas elektroniski. Klātienē pēc iepriekšēja pierakstu un ievērojot stingru sanitāro protokolu turpina sniegt pakalpojumus dzimtsrakstu nodaļas sociālais dienests un bāriņtiesa. Daugavpils ūdens dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmums un Daugavpils siltumtīkli līdz ārkārtējās situācijas atcelšanai pārtraukuši klientu pieņemšanu klātienē, turpinot sniegt pakalpojumus attālināti. Daugavpils bērnu veselības centra zobārsniecības poliklīnika un centra poliklīnika turpina strādāt iepriekšējā režīmā. Daugavpils reģionālajā slimnīcā ir daļēji atceltas plānveida operācijas, citu izmaiņu medicīnas iestāžu darbā šobrīd nav. Plašāka informācija par visu Daugavpils pilsētas pašvaldības struktūru un organizāciju darbu pieejama un regulāri tiek aktualizēta domas vietnē daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.
Daugavpils beidzot ir ietērpusies pilnā svētku rotā, kas priecē acis pilsētas centrā un mikrorajonos. Arī Dubrovina parks ir iemirdzējies krāšņās ugunīs. Klasiskās mūzikas pavadījumā šeit dzēgo gaismas stīgas. Noformētāji ir paveikuši lielu darbu, un tagad, neskatoties uz visiem ierobežojumiem COVID-19 dēļ, ik viens var doties pasteigā pa krāšņo Ziemassvētku maršrutu. Ar pilsētas galvenā mākslinieka vietnieces Līgas Čibles centieniem, kas ir atbildīga par pilsētas svētku noformējumu, vairākās Daugavpils vietās uzstādīti visdažādākie rotājuma elementi, kurus vieno pasakaino Ziemassvētku tematika. Pilsētas centrā zaigo krāšņa galvenā egle, ko ieskauj pasaku valstības mājiņas. Tepat atrodas arī Ziemassvētku vecīšu pasts. Andrē Pumpura skvērā izveidots pasakains vasaras parks, kur pat ziemā zied koši, mirdzoši ziedi un mīt neparasti dzīvnieki. Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzeja pagalmā apskatāma instalācija Muzeja Baltā pasaka. Savukārt Dubrovina parkā šogad ieradušies viesi no Daugavpils cietokšņa, 19. Gadsimta dāmas, oficieru un iejūgtu sniega kamanu instalācijas. Svētku rotā ietērpts arī cietoksnis, bet pie Rotko centra uzstādīta skaista egle ar tematiskiem rotājumiem. Simboliski ieiet nākamajā gadā var centrālajā parkā, kur izveidota spoža skaitļa 2021 iluminācija, bet netālu no ledus halles mirds mīlestības egle. Pasteigu pa Ziemassvētku maršrutu var uzsākt no Rīgas ielas beigām pie dzelzceļa stacijas, kur izvietotas eņģeļu figūras. Taču ievērojot aktuālās drošības prasības, uzmanības vērtas ir visas izrotātās vietas Daugavpilī. Plānots, ka svētku rotājumi priecēs pilsētniekus un Daugavpils viesus līdz nākamā gada janvāra vidum. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.